Ok, labvakar visiem, kas esat mājās. Es, cik es saprotu, jums bija aizkavējies Wi-Fi, tāpēc jums negāja, bet mēs gaidījām, ka jūs pievienosieties mums. Šeit klātienē jau bijām gatavi. Bet, jā, ir sācies ārkārtas stāvoklis un vairāk pārējām uz, uz mājās skatīšanām, ne, bet paldies Dievam, mums arī iespējas nākt kopā. Pagaidām vēl to drīkstam. Bet es vēlos atgādināt to, ka mēs ejam pie Atklāsmes grāmatas 20. Nodaļas. Mēs pagājušo reizi nepaspējam iziet cauri 20. Nodaļai. Un tāpēc mēs pabeigsim šodien gan 20. Nodaļu un paņemsim pusi no 21. Nodaļas. Un tad nākošu reizi mēs pēdējās divas reizes iespējams būs tādas skaistas, jo būs par jauno Jeruzālim. Un par debesīm, par Kristus upi, dzīvības upi un par to, ka Jēzus nāk apakaļ. Tas būs ļoti skaisti, vismaz labs nobeigums smagām. Un es vienu dienu skaitīju. Īstenībā es nebiju domājis, kad es sāku atcerties, mēs pirms tam Bībeles studijās gājām cauri mazām grāmatām. Mēs tur paņēmām, ko tur Efeziešus un Galatiešus un tāds mazās. Tur zinu, pusotras mēnesītes, hops, nākošā. Es tā reiķināju, tagad 20 nedēļas, tas ir kaut kāds pusgads reāli. Un tad es domāju, wow, pusgadu mēs ejam cauri vienai grāmatai, tas man tā dzīvē visilgākais, ko es esmu darījis. Vēl mēs Marka evaņģēliem gājām cauri, atcerties, tas arī bija diezgan pagar. Bet labi, pielūksim Dievu, lai Dievs svētī, un tad iesim pie Bībeles studijas. Jēzus Kristu, mēs Tev pateicamies to, ka mēs varam nākt kopā Tavā vārdā. Un burtiski, lai šajā vakarā pārunāt Tavu vārdu un pārdomāt Tavu vārdu, un īpaši tos vārdus Tēvs, kurus Tu teiksi, kad ir noticis, ir sagatavots, un jā, baltā troņa tiesa, kurā stāvēs visas dvēseles Tēvs, tas tik būs kaut kas. Un mēs lūdzam Tēvs, lai Tu runās mums šajā vakarā, lai ir kādas lietas, kuras mēs varam paņemt priekš sevis. To mēs lūdzam Jēzus Kristu Tavā vārdā. Un mēs vēlamies lūgt Tēvs, lai Tu pasargā visu mūsu draudzi un tos, kas klausās, kā arī mūsu pilsētu pasargā no šī vīrusa, no šī Covid, lai pēc iespējas mazāk cilvēku saslimtu un lai mēs varētu iziet cauri šai slimībai neskārti. Mēs ticam, ka tas var notikt. To lūdzam Jēzus Tavā vārdā. Amen. Nu labi. Tad mēs esam pagājušo reizi paņemam pirmos 6 pandiņus no 20. Nodaļas un mēs redzējām to 1000 gadu valstību. Mēs runājam par to, ka mēs īstenībā neko nesapratām. Mēs nesapratām, kāda tad to 1000 gadu valsts būs. Mēs tur būsim vai mēs tur nebūsim. Un tad šodien vēl gatavojoties, turpinot tā manē, bija vēl viena interesanta komentāra, nu jā, ko es jau pagājušies teicu, manē, ka satiksimies kopā ar visiem, manē, un ka tajā laikā tiem, kas mēs dzīvosim, tiem kristiešiem, dzimis bērni, kur varētu kļūt arī neticīgi cilvēki, kur pēc tam varētu sacelties. Bet ne par to šodien. Mēs sāksim no 7. un 8. panta. Un kad 1000 gadu, varbūt tās, nu jā, atgādināšu to, ka pirmajos 5, tas bija tas, kur Sātans tika iespūdēts iekšā tajā bezdibenī, un tad mēs nonākam, tad Dieva valstība gāja plašumā, un tad 7. pants, un kad 1000 gadu būs pagājis, Sātans tiks atsvabināts no savu cietumu, tad no bezdibeņa, un tas iespievil tautas, kas dzīvo 4 zemes galos, Gogu un Magogu, un tos sapulcinās karam. Viņu skaits ir kā jūras smilts. Tie uzkāpa zemes augstienā, ielienca svēto nometni un mīļoto pilsētu. Bet tad uguns krita no debesīm un tos aprija. Vēlnu, kas viņus pievīla, iemet uguns un sēri jūrā. Tur bija arī zvērs un viltus praviets. Tie tika mocīti dienām un naktīm mūžīgi mūžam. Nu labi, mēs šajos pantos pēdējo reizi redzam šo kauju, kur pūķis izmisīgi cenšas iznīcināt Dieva līgavu, Jēzus līgavu, šajā pēdējā kaujā, ko sauc Gogs un Magogs, jeb Armagedon cīņa. Un Jānis redz, šī ir patiesībā trešā reize, kad viņš redz šo kauju. Ja jūs atceraties pirmo reizi, viņš skatīja šo kauju, kas bija pie Eifrates upes, kur bija sapulcināts šīs karaspēks, un tad viņš iebruk iekšā, un tas viss notika pasaules galā. Tad otro reizi Jānis šo pašu kauju redzēja, kad viņš bija jau palausts vaļā, un viņš redzēja to Armagedonu cīņu.
Un šī ir trešā reize, kur Jānis redz šīs briesmīgās kaujas noslēgumu, kas tiek patiesībā ierakstīts vienā teikumā, 8. pantā, 9. Tad uguns krīt no debesīm un aprītos. Visam vienkārši, 5-6 vārdi. Tad uguns krīt no debesīm un tos aprīt. Un tā ir pēdējā reize, kad Jānis dzird šo paskaidrojumu tieši par to, kā Sātans tiek iznīcināts. Tagad mēs redzam, ka pēc šīs 1000 gadas, kad viņi pagājuši, Sātans tiek atbrīvots, lai ietu, tā kā celtos pēdējā cīņā, lai ietu un pievilktu kristiešu, lai ietu un pievilktu tautas, lai viņi saceltos pret Dievu, saceltos pret viņu svētījiem un viņus iznīcināt, un lai nepieļau to, ka cilvēki tic Jēzum Kristum. Un tie ierobežojumi, kas savā ziņā bija Sātanam, tāpēc, ka viņš bija iesmundēts, ne? Tie ierobežojumi tiek paņemti projām, un Sātans ar pilnu banku, kā sāka ar pilnu tieku, dodās šajā cīņā, lai pilnībā satriektu Kristus līgavu, Kristus baznīcu, un lai šī vēsts tiktu iznīcināta. Un varētu teikt, tā šis ir tāds kā pēdējais mēģinājums iznīcināt Dievu svētos, kas, kā es teicu, tiek attaisnots zem nosaukuma Gogs un Magogs. Interesanti, ka šiem vārdiem īstenībā diezgan grūti atrast to patieso nozīmi. Piemēram, vārds Gogs nozīme īsti nav atrodama. Vienīgais, kas ir atrodams, ir pirmajā laikas grāmatā 5.4, ir rakstīts, ka Jāzepa dēla Rūbene, viena dēla vārds bija Gogs. Un otrs vārds Magogs ir minēts pirmajā Mozes 10. Nodaļā un pirmajā laikas grāmatā arī, ka Noas dēla Jafeta dēls bija Magogs. Nu, un tad īstenībā tas ir vienkārši, neviens nezin, kāpēc tieši šie vārdi lietot, bet visiem ir skaidrs, arī vecajām, teiksim, ebrijiem, viss bija skaidrs, ja runa gāja par Gogu un Magogu, tad tas gāja par ienaidniekiem, kas nāks no ziemeļpuses, un šis Gogs un Magogs jau no vecās darības laikiem ir atnācis, un Jānis, kad rakstīja, un līdz mūsdienām arī, tie ir tie ienaidnieki. Gogs un Magogs sevi iekļauj pilnīgi visus, kas sacelsies par Dievu līgavu, tad tas ir tā kā Dievu pretinieks. Tas nav nekas labs. Ja jūs gribat savus dēlus savu kādos vārdos, nesauciet Gogs un nesauciet Magogs. Tas burtiski ir Dievu ienaidnieku. Ecehiāla grāmatā 38. un 39. Nodaļā tur ir arī šī vīzija, ko viņš ir skatījis, un tur šie ļaužu ienaidnieki, Dieva ļaužu ienaidnieki, viņi cīnās pret Izraēla tautu. Tad Gogs un Magogs Ecehiāla grāmatas 38.39. Nodaļā. Un šeit mēs redzam, ka ir šis pravietojums, ka Gogs ir pret Izraēlu vērstais tas vadītājs. Tā kā Gogs ir vadītājs un Magogs ir tauta. Un tad tā doma ir tāda, ka tieši tāpat tā tas ir domāts arī tā kā uz šo, ka tas Gogs ir kaut kāds vadītājs un Magogs ir tā visa armija, kuru vada Gogs. Jo tika teikts, ka Gogs nāk no Magoka zemes, tad Gogs ir kaut kas konkrēts un Magoks ir kaut kas lielāks, tā kā Gogs tas vadītājs, Magoks būtu tā tauta. Nu, tas būtu tāds veids, kā uz to skatīties. Taču Dievs arī Ecehiāla grāmatā apsola atpestīt savus ļaudis no šī uzbrukuma un tieši tādā pašā veidā, kāds aprakstīts šeit, Atklāsmes grāmatā, tieši krītot ugunī no debesīm. Tad, tas ir tas, kā Dievs nereti ir teiksim, nu, aizstāvējis, iznīcinājis pretinieks. Un es vēlos atvērt, ja jums ir bībeles, jūs arī varat atvērt, atvērsim Ecehiāla grāmatu, 39. Nodaļu. Es nolasīšu tikai pāris pants. Ecehiāla nāk pēc Jesajas Jeremijas, un tad Ecehiāla. 39. Nodaļa, no 3. līdz 6. pantam. Un tur ir rakstīts, bet tur es izsitīšu tavu stopu no tavas kreisās rokas, un bultas kritīs no tavas labās rokas. Tu kritīsi Izraēla kalnos, tu pats un viss tavs karaspēks, un tautas, kas ir pie tevis. Visādiem plēsīgiem putniem un lauku zvēriem es tevi došu par barību. Tu kritīsi klajā laukā, jo es to tā esmu noteicis, saka Dievs tas kungs. Es metīšu uguni uz Magogu un uz tiem, kas bezrūpīgi dzīvo jūras salās, lai tie atzīst, ka es esmu tas kungs. Un tad tas ir pasludinājums Gogam. Tas ir tas, ko Dievs saka Gogam pirmā pantā, un tad mēs redzam to pasludinājumu, ko dabūna arī Magogs. Tas viss karapulks, man ne? Nu, tad tas savā ziņā tā kā bilde ilustrē, ka Gogs ir tas vadītājs, vai tas būtu Sātans, vai tas šajā gadījumā būtu Sātans, kurš ir izlaists no šīs bezdibeņa. Un tad Magogs ir visi tie, kas piepulcējās Gogam. Tad Sātans kā karavadons un pārējie kā nu, sekotāji, kas sekojuši Sātanam. Kas ir ļoti interesanti.
Žāk, kad saizvērciet. Bet 9. un 10. pantā, tajā pašā Ezekiela grāmatā, ir rakstīts, ka Goga kritušo karavīru skaits būs tik liels, ne patiesībā ieroču skaits būs tik liels, ka viņi varēs ugunskur sakurināt un kurināt ugunskur 7 gadus. Iedomājieties, kāda kvantitāte ar ieročiem tur būs, kad viņi varēs kurināt uguns 7 gadus. Un tur ir rakstīts, un viņu līķus viņi glabās, apglabās 7 gadus. Tad iedomājieties, kāda kvantitāte tas ir. Kādi miljoni, iespējams miljārdi ir sapulcējušies, kad tur tiek uzsvērt tieši 7 gadi ilgs laika posms, kas paies, lai viņi apglabātu visus kritušos. Tas ir vienkārši wow. Un mēs redzam, ka pat Dievs sasauks plēsīgos putnus un zvērus. Tāpat kā mēs to skatījāmies dažas nedēļas apakaļ, Dievs nodod viņu mies, lai viņi tiktu saplosīti. Un tas ir par to pēdējo cīņu. Mēs lasījām 9. pantā, ka Jānis redz šo Gogu un Magogu pulkus uzkāpjam zemes augstienē, kur viņi ielēnca svēto nometni mīļoto pilsētu. Tad mēs redzam to, ka viņi uzbrūk. Šeit ir tādas divas domas, kas tas ir, vai tā ir konkrēta vieta, kam viņi uzbrūk, vai tā ir vispārīga vieta, ka respektīvi visur, kur kristieši ir, viņi tiek vajāti, visur viņi tiek ielēkt, tur arī nedaudz atšķirās domas, kā tad tas ir, vai tā ir konkrēta tieši viena fiziska lokācija, piemēram, Jeruzālēm, kas tiek aplēkta tajā augstienē, vai tas ir kaut kas tomēr daudz, daudz plašāks. Bet kas ir interesanti, ka te ir rakstīts ielenca svēto nometni. Šis termins svētā nometni, ja jūs atceraties, bija tad, kad Izraela tauta bija svētceļojumā, kad viņi izgāja no Ēģiptes zemes, lai iet uz apsolīto zemi. Tad mums veco derību mēs varējām ņemt kā tādu bildi tam, kas notiek jaunā derībā. Tad, kad cilvēks iedomājas to brīdi, kad nekristiets atgriežas. Nekristiets atgriežas un iziet ārā no vecās dzīves un iet jaunā dzīvē, tas nozīmē to brīdi, kad viņš iziet ārā no Ēģiptes zemes, brīnumainā kārtā Dievs mūs izved ārā. Pareizi, vienkārši mums pašiem nespēdam. Tieši tāpat, kā Izraels nevarēja pāriet cauri sarkanai jūrai, kas stāvēja priekšā, viņš bija grēka vajāts sātana, vajāts no visām pusēm, un tur, kur nebija ceļš, Dievs radīja ceļu. Ceļa radītājs, mēs dziedam dziesmu, tur, kur nav ceļa, tur, kur es neredzu iespēju, Dievs taisīja ceļu. Un tad, kad šī tauta iet cauri, Dievs ir tas, kurš izved cauri, un pēc tam, tad, kad viņi ceļo visu šos gadus tuksnesī uz apsolīto zemi, tā ir ilustrācija tam, ka mēs dzīvam šo dzīvi. Mēs esam svētā nometne. Mēs būtībā esam svētceļnieka ceļā. Mēs ejam uz gala mērķi. Mēs it kā esam sasnieguši, bet mēs vēl neesam. Mēs esam vēl tuksnesī, mēs klejojam. Un šeit ir rakstīts, ka šī svētā nometne attēlo tādu, ka izrēliešu apmetni, kas viņiem bija tuksnesī, kas parāda to, ka mēs līdzīgā veidā, kā Izraela tauta, tāpat mēs šodien arī esam tādā svētceļnieka ceļā uz apsolīto zemi. Un tas ir tas, pret ko Sātans centās darīt. Daudzi. Patiesībā, ja mēs gribam būt ļoti specifiski, tad patiesībā tur rakstīts tikai 2 izlūki no 10 izlūkiem iegāja apsolītā zemē. Visi, kas bija vecāki par 20 gadiem, nomira un iegāja iekšā tikai tie, kas bija jaunāki par 20 gadiem, kur savā ziņā nebija apzināti izvēle izdarīšu, nesakot vai neticēt. Līdz ar to mēs redzam, ka Sātanam ar visām viltībām izdevās, es varu teikt, 80%+ novirzīt no tā, ka viņi neiegāja apsolītā zemē. Tajā skaitā arī Mozus neiegāja apsolītā zemē. Mozus no tālumu redzēja. Dievs viņam parādīja, bet viņš neiegāja. Labi, tas nenozīmē to, ka Mozus nav izglābts. Nē, Mozus ir izglābts viskārtībā, bet nav visas lietas jāņem burtiski. Bet tas parāda to, ka Sātans darīs visu, kas ir iespējams viņa spēkos, lai mums nebūtu šīs ciešās attiecības ar Kristu, lai mēs neieiet. Tas, ko šodien arī atcerties, sūtīja manē tiesa brokastīs, manē bija rakstīts tieši par to, kāda ir Sātana taktika. Viņš neko nevar izdarīt, lai mūs izraut no Dieva rokām. Līdz ar to viņš darīs visu, lai novērst. Lai tu būtu remnants, lai tu šodien būtu mājās un skatītos labāk televizoru. Tad iespējams, kādam cilvēkam bija Bībeles studija vai TV šovs, nezinu, saimnieks mājās vai kas tur ir, nezinu. Es nesakoju, neesmu nekad redzējis, tikai zinu, TV ne tā ziņas lāsa, dažreiz ko saimnieks tur ir. Ezekiela grāmatā arī mēs redzam, ka šie Goga ļaunie pulki sabradā Izraela zemi un tautu.
Un tieši tādā pašā veidā Sātans tagad un tieši pēdējā laikā, pēdējā pasaules galā centīsies to postīt Dievu tautu. Un interesanti, ka baznīca, kā draudze, mēs kā draudze, mēs tiktu pilnībā iznīdēti. Pilnībā. Sātans mums vienkārši pārbaudā pāri, viņš neko neatstāt. Ja nebūtu Dieva žēlstība, Dieva uzticība, kas mūs uztur. Un tāpēc es gribu, lai mēs apskatīsimies, ko Jēzus saka. Paņem, atvērsim Marka evaņģēliju. Jūs varat arī atvērt. Mēs garāk posmu palasīsim. 13. Nodaļu. Apskatīsim, ko Jēzus teica par pēdējiem laikiem. Marka 13. Nodaļa. 14. Līdz 27. Pantam lasīsim. Marka evaņģēlijas, tātad jaunā derība. Matei, Marka evaņģēlijas, tātad Marka evaņģēlijas 13. Nodaļa 14. Panta. Un te ir rakstīts. Bet kad jūs redzēsit postīšanas negantību stāvam, kur neklājas, kas to lasa, tas lai to labi apdomā. Tad, lai bēg uz kalniem tie, kas ir Jūdejas zemē, un kas uz jumta ir, tas, lai nenokāpj, nedzīviet savā namā kaut ko iznest, un kas ir laukā, tas, lai neatgriežas atpakaļ paņemt savas drēbes, bet vai grūtajām un zīdītājām tanī izdienās. Bet lūdziet, lai tas nenotiek ziemas laikā, jo tanī laikā būs tādas lielas bēdas, kādas nav bijušas no paša iesākuma, kopš Dievs pasauli radīs līdz šim, un kādu arī vairs nebūs. Un ja tas kungs šīs dienas nesaīsināt, tad neviens netapt izglābts, bet izredzēto dēļ, ko viņš ir izredzējis, viņš tās dienas ir saīsinājis. Un ja kāds tad jums sacīs, redzi, šeit ir Kristus, vai redzi, tur viņš ir, tad neticiet, jo viltus Kristi un viltus pravieši celsies un darīs zīmes un brīnumus, lai pieviltu, ja tas varētu notikt, arī izredzētos. Bet jūs pielokojiet, es jums to visu iepriekš esmu sacījis. Bet tanīs dienās pēc tām bēdām saule aptumšosies un mēnesis nedos savu spīdumu. Zvaigznes kritīs no debesīm un debesu stiprums sakustēsies. Un tad jūs redzēsiet cilvēku dēlu nākam padebesīs ar lielu spēku un godību. Un tad viņš sūtīs savus eņģeļus un sapulcinās savus izredzētos no četriem vējiem no zemes gala līdz debesīm. Īstībā diezgan trāk to, ko mēs tikko izlasījām. Tas nav nekas patīkams. Mēs ar Lienu vēl vakar vai aizvakar mēs runājam. Ne, Liena saka, tā interesanti sanāk, es esmu stāvoklī, ziema tuvojās. Viss tas sviesas, kas tiek runāts par Covid, par trešo vilnu un par vēl nezinu kādām lietām. Es teicu, zīgs ir labi, vismaz tas, ka mums līdz viņš piedzims, es teicu. Un tad tur vēl tās zīdītājs piebanēts, nu jā, tas tā, ka šī ziema būs jāaiziet cauri, ne? Bet tu lāsi un tev liekas, prāts, man, ne? Kas te notiek? Bet, bet Jēzus teica, man, ne? Būs tik lielas bēdas un tas apzīmējums, kādas nekad vēl nav bijušas. Mēs esam lasījuši briesmīgas bēdas. Mēs, kad esam skatījušies, kā ir kristieši vajā, kā kristieši ir dedzināti, kāds ir bijuši masveida vajāšanas, kādas vajāšanas notiek šodien daudzās vietās, par kurām mums nav nemazākās jausmas. Tad, ja mēs paskatāmies uz to, ja es saku, viss tas, kas ir bijis, tas nebūs nekas salīdzinām ar to, kas nāks. Un tas vienkārši parāda to, ja Sātans bija iespundēts uz 1000 gadiem, un tagad viņš zina, ka viņam pavisam maz ir palicis. Viņš ārdīsies tā, kā viņš nekad nav ārdījies. Un tāpēc arī tās vajāšanas būs tik briesmīgas, kad te viņš saka, ja tu dzirdēsi to, beidz. Un tur nav pat ietots mierinājuma vārds grūtniecēm. Nav. Tur vienkārši tiek pateikts, ak, vai grūtajam un zīdītājiem tādā laikā. Lūdziet Dievu, lai tas nenotiek ziemā. Es pat nezinu, vai tas ir iedrošinājums vai neiedrošinājums. Man, ne? Lūdziet Dievu, bet tas tāpat notiks ziemā, vai lūdziet Dievu, man, ne? Vai tas nenotiek manā dzīves laikā, zinu, maniem bērniem un mazbērniem. Man, ne? Es nezinu, ko tas nozīmē, bet nav iedrošinoši. Un ja mēs zinām, kādas vajāšanas ir bijušas bieži vien un kādos bados cilvēki dzīvojuši, kad māci ir ēduši savus mazoļu miesus un tamlīdzīgas lietas, tad tas ir īstenībā, godīgi sakot, manprātam neaptveram, es to nespēju aptvert. Un es domāju, tikai tie, kas ir piedzīvojuši kara laiks un varbūt kuri šeit sēdētu ar ļoti sirmām galvām, viņi varētu teikt, jā, es apmēram nojaušu, kā tas ir, kas ir izbēguši kādas koncentrācijas nometnes, ne, bet, un visas tās briesmas. Bet, un interesants vārds vēl teikt pateikts, ja Jēzus Kristus, ja Dievs šīs dienas nesīsināt, tad neviens netikt izglābts. Tas parāda to, ka tas man tā iedrošina, tā rakstīja, kas ir rakstīts 1. Korintiešiem 10.13, ka
Dievs neuzliek vairāk, kā to var panest. Un dar pārbaudījumu tādu galdu, tas parāda to, ka Dievs visi tik perfekti saplānojis, kad viņš pat sātana, nezinu, psihošanai vai naidam vai tam visam jaunumam, kas nāks ārā, pat tam viņš ir uzlicis svāku. Viņš pateica, tas pāri šim neies, jo ja tas ietu pāri, tad neviens neizturētu. Un tas ir īstenībā biedējoši. Un lai pievilt, ja iespējams arī ticīgos, man ne, cik spēcīgi būs tām pievilšana. Tajā 9. pantā Jānis redz, ka uguns krita no debesīm. Tā aproja Gogu, aprie Gogu un Magogu pulkus, un līdz ar to tādā veidā Dievs izglāba savu tautu. Un mēs redzam 10. pantā, ka vēlnu, kas viņus pievīla, iemet uguns un sēri jūrā, tur bija arī zvērs un vilts pravietis, un tie tiks mocīt dienām un naktīm mūžīgi mūžos. Mēs redzam to, ka jau šie divi zvērs un vilts pravietis, viņi jau ir nokļuvuši, mēs iepriekšējās nodaļās skatījāmies, kā tie tik iemesti uguns un sēri jūrā, un tagad Sātans pats arī tiek iemests turpat, kur jau viņu gaida šie viņa zvērs un vilts pravietis. Un tas ir būtībā tāds galējs, pēdējais Sātana pazemojums uz mūžīgiem laikiem, ka viņam tiek atņemts vāri, viņam tiek atņemts viss, un viņš tiek iemests celē, lai vairs nekad nepazudināt tautas un nemocīt, un viņš tur tiks mocīts dienām un naktīm. Mēs redzam, ka viņš tiek sakauts, iemests ugunī, un viņš vairs nekad nevarēs apdraudēt līgavu, Kristus līgavu, un mēs, kā Kristus līgava, esam attaisnoti, tāpēc, ka mēs esam pestīti, glābti, mazgāti Jēzus Kristus asinīs. Un tad ir tāds jautājums, kas automātiski rodās domājot, kāpēc Dievs pieļauj Sātana atbrīvošanu pēc 1000 gadiem? Kāpēc Dievs viņu tā kā ieliek uz 1000 gadiem, it kā kaut kas, nu nevis it kā, bet kaut kas noteikti uz 1000 gados, un tad pēc tam nāk vēl lielā pievilšana, Sātanam atkal tiek dots jauna iespēja, ne? Kāds ir nolūks tai cīņai, kāpēc, kas notiek, ne? Un interesanti, ka Jānim tiek atbildēts, ka viņš par šo 1000 gadu nolūks ir tāds, ka Sātans tiek saistīts, lai viņš vairs nepieviltu tautas. Tas nozīmē, Sātans savā ziņā tiek noņemts no skatuves, lai evangelizāciju misiju varētu iet plašumā. Jo atcerieties, ko es teicu pagājušajā reizi, kad pasaules galas nāks tad, kad visas tautas dzirdēs Dievu vārdu. Iespējams, ja Sātans paliek uz pasaules un viņš darbojas savā spēkā, tad iespējams evangelists nekad nespētu izplasties visās tautās, visās ciltīs, tāpēc viņam bija jātiek piebremzētam, lai visās tautās varētu izskatīt evangelijas. Varbūt tā nepareiz teikt, bet Dievs ieliek ķeksīt, pēdējo ķeksīt, pēdējā tauta ir izpildīts. Tad viņš izlaiž ārā Sātanu, un Sātans tad ārdās, bet Dievam jau ir plāns, ka Sātans ārdīsies pa visam ļoti, ļoti īsti brīdi, un tad Sātans tiks mūžīgi, mūžīgi sakauts, un vairs nekad nenāks, lai pievilt cilvēks. Atklāsmes grāmatas 12. nodaļā. Jānim tika dots iemesls, jau atklāts iemesls, kāpēc puķis vajāja šo sievieti. Atcerieties, viņš vajāja šo sievu, zinās pakaļ, bet tas bija iemesls tāpēc, ka viņš tika izraidīts no debesīm, viņš tika nomests slejā, viņam vairs nebija piekļuva pie tēva, un viņš tika pie tēva, pie dieva, un viņš tika ļoti to ienīt, ka viņš gribēja iet pakaļ dievam, bet dievam viņš neko nevar izdīt, jo viņam vairs nav piekļuva tur augšā, viņš tika nomests slejā. Līdz ar to viņš skrēja pakaļ Jēzum Kristum, tam Jēzus bērniņam, ka viņš gribēja viņu nogalināt, dieva dēls miesā, tas viņam neizdevās, jo dievs viņu paglāba. Un tad tālāk, tad viņš saprot, ok, netiek klāt dievam, netiek klāt dēlam, tad es tikšu klāt taviem bērniem. Un tad viņš sāk postīt Dieva bērns. Tad tur tiek parādīts tas iemesls, kāpēc tas notika tur, manē. Un interesanti, nu tā sanāk interesanti, ka no vienas puses mēs tiekam vajāti, bet no otras puses mēs tiekam brīnišķīgā kārtā pasargāti. No vienas puses ir cilvēki, kas tiek vajāti, un viņi tiek spīdzināti, un viņi ir bojā, bet no otras puses ir cilvēki, kas tiek paglābti, ir brīnišķīgs tās, kā Dievs ir sargājis, ka Dievs ir izglābis. Un tad dažreiz ir tā, liekas, wow, diez kur būs tie cilvēki, kur mums izies cauri viegli, man, mēs ar Liemu pārnājām pāris dienas apakaļ, mēs runājām, man, tad mūsu, manas mammas, vecuma cilvēki, viņiem savā ziņā bijis viegli, viņi īsti nepiedzīvo kara laikus, ja viņi nekas 20 gados nemainīsies, viņi izies tā pa lēto cauri, zini, bet tu liekas,
Zini, tiem pirms tam bija karš, mums te varētu būt, zini, kaut kāds COVID-32 vai vēl nezinu, kurš man ne. Un tad ir tā, bet te ir tas, ka kaut arī mēs tiekam vajāti, tomēr Dievs brīnišķīgā kārtā rūpēs par saviem ļaudīm. Viss caur, tas iet viss caur, un man liekas, ka tā ir viena no lietām, ko Dievs grib parādīt mums. Neskatoties uz uguns karstumu, uz vajāšanu karstumu, viņš saka, es varu jūs paglābt. Tas, ko teica, tie atcerties trīs cilvēki, kas tika iemest ugunī, tie trīs draugi. Viņi teica, mēs ticam, ka mūsu Dievs mūs var izglābt, un pat, ja viņš mūs neizglābs, mēs tik un tā paliksim uzticīgi Dievam. Tas nozīmē to, ka Dievs var, un viņš dara, bet Dievs kādreiz nedara. Nevis tāpēc, ka viņš nevar, bet viss, kas notiek, pagodina Dievu. Un tas īstenībā no vienas puses iedrošina. Tas, ko es sev cenšos šajā laikā pateikt, tad, kad redzot to visu, skatoties, kas te notiek un ko te soli, es vienkārši ieņemu tādu lietu. Mēs nevaram ietekmēt apstākļus, kas notiek. Viss, ko mēs varam darīt, to, ko Jēzus teica, tad, kad jūs vedīs ķēniņu priekšā, viņš saka, jau iepriekš apņemieties, ko jūs darīsiet, kāda būs tava rīcība. Jau iepriekš, konkrēti rakstīts, jau iepriekš apņemies, ka tu neraizēsies. Tas nozīmē, Dievs saka tā, tev ir jāizdara apzināt izvēle, tad, kad ir labi laiki, lai tad, kad nāk slikti laiki, jau, lai tā izvēle, ko tu izdarīji labos laikos, varētu strādāt arī šeit. Respektīvi, šodien man ir labi, un šodien es izdaru izvēle, es palikšu uzticīgs līdz nāvē. Un tad, kad nāk grūtie laiki, tu paliec uzticīgs tajā izvēle, ko tu izdarīji labos laikos. Viņš saka, iepriekš izdara izvēle, palikt uzticīgam. Iepriekš izdara izvēle, es neuztraukšos. Ja tu uztraucies, kas notiks, tu pazaudies darbu, nomirs ar Covid vēl kādu citu slimību, iepriekš izdara izvēle, ka tu par to neraizēsies. Un tāpēc es iepriekš sev esmu apņēmies. Zini kā? Ziņas mainās un mēdī vispār viena no pelnošākajiem. Viņiem ir jāuzraksta, cik vien intrigējoši šis virsraksts var būt. Man īstenībā fascinē ir viens tāds aizmirst Dobels, viņam ir vārds, man viņš draugos ir, man viņš nenormāli kaitina, viņš rieks šitos rakstus iekšā, varbūt viņš klausās, nu lai klausās, viņam vajadzētu viņus nomainīt, man kaitina, vēl 9 cilvēkām pienākuši Liepājā, o Liepājā jau 14 izplatās, Covid izplatās, 14 cilvēki, come on, tas pat viens dzīvoklis klāp ir, man, uztais tāda sensācija, no nekā uzpūš mūšu, un tad omlās, vēl, ko, vēl 9 klāp, o, ko, ja, ko, es zinu, viņi vairs no mājām laukā neiet. Uztaisīts tāds brēks, liekas, vai ne? Un tad, protams, ka tu dzīvo bailēs, tev tiek iesēdz bailes un tā. Mums tas nav jādara, bet labi, es bišu no ganos, bet viss tas, kas notiek, notiek Dievam par godu. Un to ļoti grūti īstenībā saprast, bet Dievs atklāja savu godību tieši tajos brīžos, kad mēs pagodinām savu Dievu savā veidā, šādā veidā. Nu jā. Te ir tajā, ko mēs lasījām Ezehiela grāmatā, 38. 39. Nodaļa. Ezehiels raksta, ka tieši pats Dievs liks Gogam uzbrukt viņa tautā Izrēlam. Tad 38. Nodaļā no 3. līdz 16. pantam. Pats Dievs liek Gogam uzbrukt viņa tautai. Un tas liekas, ka viņi saka, kāpēc Dievs liek uzbrukt savai tautai, man ne? Taču pēc tam pats Dievs arī izglābs atlikušo uzticamo Izraēla daļu, un viņš tiesās šo Gogu un Magogu un viņa karaspēku. Dievs it kā liek uzbrukt viņiem, bet viņš viņus pēc tam soda, un to mēs redzam vairākas reizes vecā derībā. Dievs saka, jūs man neklausīsiet, jums nāks briesmīgi tauta. Viņš saka, bet pēc tam mēs arī to briesmīgo tautu sodīšu, un tas ir tāds riņķis, tu izdari viņam pāri, tagad es tev pēršu, man ne, un tas ir tie tāds riņķis, bet gal galā Dievs ir tas, kurš saņem godu par visu to. Tālāk mēs redzam, ka Dievs izmantos šo draudzes, nezinu, šo pārbaudījumu, ja tā var teikt, nezinu, šīs vajāšanas un uzticību Kristumu, kā pierādījumu tam, ka evaņģēlijam ir spēks. Ka pierādījumu tam, ka tas, kas ir mūsos, ir stiprāks nekā tas, kas ir pasaulē. Ja skatieties, tas, ko Sādans bieži vien darīs, viņš ir stāvējis ar, tur ir, nezinu, cilvēki, tie, kas tulkoja bībeles un īpaši viduslaikos samaksā ar savām dzīvībām. Viņi tika dedzināti uz sārtu, viņiem bija, nezinu, nazus pie rīkls un špička mane uz salmiem. Atsakies no tā, un viņi neatteicās. Un tas nenormāli kaitināja, jo viņi neko nevar izdarīt. Zini, ko tas parāda? Tas parāda to, ka ticības spēks ir lielāks nekā jebkas cits šajā pasaulē. Tāpēc mēs vēlāk apskatīsimies uz rakstiet, kur Jānis saka, kas ir pasaules uzvarētāji? Mūsu ticība. Mūsu ticība. Nekas nav lielāks par ticību.
Un, un tas ir tas, kādā veidā Dievs redzamā veidā iznīcinās sātanu. Tas būtu tā, it kā Dievs teiktu, sātan, tu esi mocījis manus svētos virs zemes, bet tu neesi spējis viņus man atņemt. Un Dievs ir uzvarējis beigās. Pierādījis sev, ka viņš ir viens no, nezinu. Un vēl viens tās, kas man nāk prātā, ir Ījabs. Ne jau sātanas gāja pie Dieva, teica, davai, davai, iedom man to Ījābu, zini, es viņu tu pakacināšu, redzēs. Dievs saka, tu esi redzējis Ījābu. Un sātanas, nē, nē, es pamanīju, un tā. Dievs saka, nu, tu viņam neko nevar izdīt, viņš ir pārāk spēcīgs. Un sātanas saka, nu, nē, nē, uzliec viņam grūtības, un tad tu redzēs. Dievs saka, labi, ir, liec viņam, ko tu gribi, tikai neaiztiec viņu veseli. Un viņš viņam liek grūtības, atņem visus bērns, atņem īpašumu, atņem visu bagātību, atņem viņam veselību tā, ka viņš paliek nekāds. Jūs to stāstu zināt, neiešu detaļās. Bet mēs redzam to, ka Dievs ir ļāvis sātanam bez jebkāda iemesla mocīt viņu, tik smagi pārbaudīts. Un tomēr Ījābs savā ticībā nepadevās, viņš palika stiprāks, viņš palika uzticīgs, un viņš neaizliedza savu kungu un savu glābēju. Un Dievs pēc tam atjaunoja un svētī Ījābu daudz, daudz vairāk, uz pusu vairāk nekā pirms tam. Līdz ar to tas ir interesanti, kad, piemēram, arī sātans, tad, kad viņš darbojās ar Ījābu, viņš darbojās Dievu nospraustās robežās, kas ir ļoti interesanti. Priekš manis tas ir iedrošinājums tajā ziņā, kad es saprotu, tad, kad sātans darbojas tavā dzīvē, tas nav bez Dieva ziņas. Dažreiz mums liekas, zini, es neizturēšu, es nevarēšu. Nē, tu varēsi. Sātans nevar tev uzlikt tik daudz ciešanas, ka tu neizturētu. Tas ir apsolījums no Ījāba, tas ir apsolījums, ka mēs skatāmies visu cauri atklāsmes grāmatē, un tas ir tas, ko Dievs es ticu, apsola arī priekš mums. Ļoti bieži arī mani, mēs skatāmies, un tad mēs domājam, kad beigsies šī tūkstoša gada, kad mēs runājam, kad sātans tiks laists vaļā, kad notiks šī pēdējā kauja, kā mēs uzzināsim, kad viņi tuvojas, vai ir iespējams noteikt. Un tomēr nekāds laika posms netiek dots, tiek dot dažādi minējumi par visām tām lietām. Bet, ja es pirms savas nāves runāju par lielajām bēdām un par viņu otru atnākšanu, viņš runāja par zīmēm un notikumiem, kas parādīsies, un tad to, ko mēs nelasījām, mēs tieši apstājāmies, bet viņš teica, tad, kad jūs skatāties uz vīdi koku, uz viņu lapām, jūs redzat to, ka tu līdz būs vīdi laiks. Viņš saka, tad tieši tā patais, jūs varēsiet noteikt, ka tuvosies tās lietas. Ok, vienmēr visos laikos cilvēki ir runājuši par to, par kontroli un vispārējo, un ir bijuši dažādi laiki, dažādās vietās un tam līdzīgi. Un, protams, mēs kā katru dienu tuvojamies tam brīdim tālāk. Esam mēs tur vai neesam mēs tur, bet es gribu vienu lietu pateikt. Patiesībā šī Goga Magoga cīņa, viņa nav, es pat teiktu, ne ar ko lielāka, kā tās cīņas, kurām šodien iet cauri daudz cilvēki. Piemēram, pēc paņemsim Ziemeļkoreju, kas ir pasaulē visvajātākā kristiešu nu, valsts, kurā kristieši tiek vajā. Tur ir komunisms un ateisms augstākā līmenī. Tur kristietība būt vispār nevar. Tur, ja tev tiek telefonā, internetā atrast, pat kad tu esi meklējis, piemēram, tur kaut kādu informāciju par kristietību vai par kaut ko, tu momentāli tev paņem cietē vai aizsūkt uz koncentrācijas nometnēm vai vienkārši tev nogaliņ. Tur vispār draudze kā tāda baznīca vai vispār tur viņi pat bērniem pa Dievu nestāst līdz pusauģu vecumam, jo lai bērns pa kluso neizpjāpājas. Līdz ar to tur ir briesmīgs vajāšanas būt pa kristietāju, būtībā tu esi beidz līdzis un tomēr. Un redzu, mēs varētu teikt tā, mēs dzīvojam šodien Latvijā, mums ir labi, mēs varam nākt kopā. Nu, pat ja policija ienākumu mūs noķer, nu, uzliks sodu, man ne, 20, 50, nu, publiski sarās, man ne, un tam līdzīgi, nu, nedariet tā, bet tas jau nebūs ticības jautājuma dēļ, tas būs vairāk slimības dēļ. Mēs vajāt netiekam gandrīz vispār. Āfrikas un Āzijas valsts, jūs paskatīsies, izgāja cauri šai top 50 vajātāko sarakstam, tur nav neviena Eiropas valsts. Tur nav neviena Amerikas, teiksim, Amerikas kontinents, Ziemeļdienvidu Amerikas kontinents. Tur praktiski tikai Āzija un Āfrika, kur cilvēki tiek vajāti. Viņi vispār nevar kā tāda draudz būt, pastāvēt. Vispār kā tāda viņiem ir jābēg, viņas noteikti pagrīdēs. Tiek domāts, ka Ziemeļkorejā draudzes izmērs ir aptuveni uz kādiem pusmiljonu. Protams, tur daudz informācija nav zināma, jo neviens nezin, cik viņi patiešām ir, bet viņi aug un vairojas. Ko es to gribu pateikt? Daudz cilvēku šodien, šajā pašā brīdī.
tiek mēsti cietumos, tiek spīdzināti, cieši mocekļi nāvēs. Priekš viņiem tā ir Gogu un Magogu cīņa, jo viņi mirst un aizie pie Jēzus Kristus. Priekš viņiem tas būs tieši tā patās, kā tie, kas cietīs tajā Gogu un Magogu cīņā, vai tad, kad Sātans plosīsies. Man tur vairs nav starpības. Līdz ar to, daudz cilvēki gribējuši noteikt mani par to, kā būs un tamlīdzīgi, bet būsim godīgi arī mūsu senča, tā var teikt, komunismu laikā, mani, viņi tika spīdzināti, viņi tika ķerti, viņi tika izsūtīti, palasiet grāmatas par te pat Fetleru, pa otru, mani, Finnei, mani, viņi tika nenomāli vajāti un daudz tika nogalināti, vienu paņēma, tas brālis Roberts to paņēma cietu, nogalināja, mani, kāds palika, kāds izdzīvoja, tepat Liepāja cilvēki tika šaut un vajāti, viņi bēg uz Ameriku un vēl tur, kur, mani, tā kā tas viss savā ziņā jau ir bijis. Un, protams, kā diena tas notiks arī pa īstam un pēdējo reizi, kad Sātans tiks atteikts un pēc tam vairs nekas nenotiks. Tālāk mēs skatāmies 11. pantā. Tad es redzēju lielu baltu goda krēslu. Un to, kas stanī sēdēja no viņa vaiga bēga zeme un debes. Un tiem nebija, kur palikt. Es redzēju mirušos lielos un mazos stāvam goda krēsla priekšā, un grāmatas tika atvērts. Tika atvērta vēl cita grāmata, tā ir dzīvības grāmata. Mirušie tika tiesāti pēc tā, kas rakstīts grāmatās pēc viņu darbiem. Jūra atdeva savus mirušos, nāve un viņas valstība atdeva savus mirušos, un tie tika tiesāti viens pēc viņa darbiem. Arī nāve un nāves valstība iemet uguns jūrā. Šī ir otrā nāve, uguns jūra. Ja kas nebija rakstīts dzīvības grāmatā, to iemet uguns jūrā. Šī ir šie pieci pantiņi, ir seši, ir viena no tādiem mūžīgi nāvējošiem, bailīgiem, es nezinu, pantiem, priekš vienas daļas. Un priekš vieniem tie ir ļoti, ļoti brīnišķīgi vārdi. Tas, kas šeit ir noticis šajā vietā, vat šeit tādā es redzēju lielu baltu godu krēslu, šeit ir novilkts svītra visai pasaulē, ko mēs pazīstam. Dēmoniskie ienaidnieki, kas ir vajājuši mūs, kas ir Sātans, viss, viņi ir ieslodzīti ellē. Pati draudze, kā mēs redzam, viņa ir kā līgava, sataisījusies šim kāzu mielstam ceremonijai. Un Jānis redz lielu baltu goda krēslu, un to, kas stanī sēdēja. Ja es atceraties, Jānis jau pašā sākumā, 4. Nodaļā un 5. Nodaļā redzēja goda krēslu, kur kāds sēdēja, kas bija Dievs domāts, un tā arī šeit, tas tiek arī raksturots, tikai tiek pieliktas klāt vēl liels un balts. Viņš redzēja lielu un baltu goda krēslu. Un ja mēs skatāmies, tad Jānis šeit, tad tas ir vienīgais, ko viņš redz. Tā kā viņš ierauga šo lielo balto, tāpēc to sauc White Throne, tur Judgment Seat, piemēram. Lielā baltā troņa, krons, manē, kurā Dievs sēdēs. Un te ir rakstīts, ka viņa priekšā nostājas pilnīgi visi cilvēki, manē. Un viņš ir balts, kas viennozīmīgi reprezentē šķīstību, taisnīgumu un pilnīgi bezgrēcību. Un tas, kas sēž goda krēslā, protams, ka ir Dievs. Un tajā, šajā gadījumā viņš ir nevis brālis, nevis tur pestītājs, kaut arī viņš ir, bet viņš ir tiesnesis. Šajā brīdī Dievs ir tiesnesis, un viņš tiesās visas lietas, kad patiesībā, kas ir darīts. Atcerieties, Pāvils 2. Korintiešiem 5:10 teica, mums visiem jāparādās Kristus soļa krēsla priekšā. Mums visiem ir jāparādās šajā. Taču Romiešos 14:10 Pāvils raksta, ka mēs taču reiz visi stāvēsim Dieva soda krēsla priekšā. Dieva soģa krēsla priekšā. Līdz ar to, tas, ka mēs tur stāvēsim, īstenībā, vienmēr nezināmais bāini, tad, kad tu pirmo reizi uz kaut ko ej, manē. Nu, šis ir kaut kas nezināms. Šis ir kaut kas, wow, kā tas būs, tas ir kaut kas vispār prātam neaptveram. Tur nebūs, tur es domāju, kā tas būs vispār, kā fiziski, tas ir fiziski kā pasaulē iespējams, kad visi cilvēki, kas jebkad ir dzīvojuši, var nostāties vienu krēslu priekšā. Tas vien jau ir abrīnojami, bet, ok, mēs redzam, ka tā tiesa būs tik briesmīga, ka no viņa baiga bēgas uz zemi un debes. Atcerieties, iepriekšējās reizēs tur bija rakstīts, ka viņa bēga klintīs aizās, teica, krītiet uz mums un tamlīdzīgi. Tā kā kalni bija tie, kas bēga.
debes bija tā, kas bēga. Zeme bija tā, kas bēga no Dieva vai. Tas, ko Jānis redz, viņš redz būtībā pasaules gala ainu, kurā visa veida cilvēki cenšas paslēpties no šī goda krēsla, no jēra dusmām. Atcerieties ēdens dārzā, kad Ādams ar Ievu grēkoja, ko viņi darīja? Viņi slēpās. Viņi paņēma vīdes lapas, paslēpās un Dievs teica, kur tu esi? Viņi paslēpas spēlē Dievam nezinot. Viņi slēpās. Un tas tieši tas pats, ko tagad cilvēki. Tad, kad Ādams Ievu grēkoja, viņi slēpās. Tagad, kad cilvēks tiks dzirdēt šos vārdus celies augšā, viņš tiks uzcelts augšā, lai stātos Dievu troņa priekšā, tas būs kaut kas biedējoši. Tā varētu būt, ka beiga zem un debes tieši norāda uz to, ka cilvēks ir pilnīgās bailēs Dievu priekšā. Bet tā varētu būt norāda arī uz fizisko pasauli, kas nozīmē, ka Dieva tiesas rezultātā tagadējā zeme un debes izdzuks un izzudīs, lai tā tikt atjaunot un kā mēs vēlāk lasīsim, tiks celt šī jaunā, ja nonāk šī jaunā debes un jaunā zeme, kas ir nākušās pirmās debes un zemes vietā, kas ir zudus. 21.5. mēs lasīsim pēc brītiņa, bet te ir rakstīts, es visu daru jaunu, Dievs saka, es visu daru jaunu. Arī citās rakstu vietās Bībelē mēs lasām to, ka šī zeme un debes izzudīs. Piemēram, psalms 102.26. 27. raksta, ka Dieva radītā zeme un debes zudīs. Tās sadils kā drānas, tu veidosi tās kā tērpus un tās pārveidosies. Jesajas 51.6. viņš teica, ka debesis izkūpēs kā dūmi un zeme sadils un sabirs kā drēve. Un tālāk Jesaja piebilst, iedzīvotāji nobeigsies kā odi. Tāds traks salīdzinājums. Un ja mēs atceramies Marka evaņģēlijā, ko mēs lasījām, Jēzus teica, ka debes un zeme zudīs. Un atcerieties, Pēters atgādināja arī to, ka tā kunga diena nāks kā zāgles naktī. Tanī, un es patiesībā gribu, lai mēs atveram šo rakstu, tā būs 2. Pētera 3.10, man šķiet. 2. Pētera 3. Oi. Jā, 3.10. Bet tā kunga diena nāks kā zaglis. Tanī debesis ar lielu troksni zudīs. Un pasaules pamati degdam izjuks un zeme un viss, kas uz tās radīts. Tad izjuks viss, degdam izjuks viss, kas atrodas uz zemes un arī debes. Kad nu viss tas tā iznīks, cik stipriem, tad jums jābūt svētā dzīvē un dievbībā. Ir tāpēc tieši šis salīdzinājums, viņš saka, viss izjuks. Izšķīrīs, sadegs degdam. Un man liekas, tas svars, ko Pēters uzliek šiem vārdiem, kad nu viss tas tā iznīks, tas stiprās klintis, tās jūras, vienalga tas lielais, kas mums liekas nesaticināms, tad cik stipriem, tad jums ir jābūt svētā dzīvē un dievbībā. Un tad viņš saka, gaidot un pasteidzinot Dieva dienas atnākšanu, kuras dēļ debesis, ugunīs, sadegs un pasaules pamata karstumā izkusīs. Bet mēs gaidām pēc viņa apsolījuma jaunas debesis un jaunas zemi, kur taisnība mājo. Vau, wow, tad domājam, ne? Debes un zemi izkusīs. Vienkārši pēks pastāvēt. Viņš saka, bet mēs ticībā gaidām jaunu debes un jaunu zemi, kurā taisnība mājo. Mēs redzam to, ka kaut arī debes un zemi zudīs, tas ir otršķirīgi. Galvenais ir tas, kas notiks tālāk, ka visas zemes tautas nostāsies Dieva tiesas priekšā. Un kā Jāņa evaņģēlijai teikts, tiks pasludināts ik viena cilvēka liktenis mūžībā. Vai nu mūžīgā dzīvība, vai nu sots un elle un nāve. Un te ir rakstīts, ka ļaudis tiks tiesāti pēc tā, kas rakstīts grāmatās, kuras tiek atvērts īpaši šim notikumam. Tiks atvērts šīs grāmatas. Un kas ir interesanti, atvērtās grāmatas satur visu cilvēku darbus. Viss, ko tu esi darījis, viss, ko tu esi runājis, viss, ko tu esi domājis, tas ir pierakstīts grāmatas. Es nezinu, cik biezām jābūt grāmatām,
Bet mēs skatāmies no fiziskā viedokļa, tas viss būs garīgi. Tā kā fleška. Bet Dievam pilnīgi viss ir pierakstīts, kas, ko cilvēks ir darījis. Un 20. nodaļas 12. pantā ir rakstīts, ka visi mirušie, gan ļaundari, gan arī Dieva svētie, tiks tiesāti pamatojoties uz ierakstiem šajās grāmatās, jo viņi visi stāv viena Dieva troņa priekšā. Taču te ir viena starpība, uz kuru es milzīgi ceru. Ļaunie tiks tiesāti pēc tā, kas rakstīts ir viņu darba grāmatās. Tur būs pierakstīt visu viņu darbu un nedarbu. Tur būs pierakstīts visu viņu, kā viņi pārkāpuši Dieva likumus. Un tas, ko viņi būs darījuši, būs noteicošais, kur viņi tiks nosūtīti. Mūsu gadījumā ir daudz savādāk. Mūsu gadījumā ir tas, ka kaut arī mēs, un teikt es kurijos, ka debesīs iespējams, ja teiksim, nu skaidrs, ka Dievs var saskaitīt grēkus. Viņš var, ja viņš māca var saskaitīt, viņš var saskaitīt grēkus, gan apzinātos, neapzinātos, domās, vārdos, darbos. Un tas kurijos ir tāds, ka Ellē būs cilvēki, ar krietni mazāk grēkiem, skaitliski, nekā cilvēki Ellē. Bet tā starpība ir tajā, ka cilvēki mēs netiksim tiesāt pēc darbiem, bet mēs tiksim tiesāt pēc tā, ko Jēzus Kristus ir izdarījis. Un tad, kad viņš atvērs mūsu grāmatu, viņš nevis Dievs skatīsies uz mūsu grēkiem, bet viņš skatīsies tikai uz mūsu labajiem darbiem. Ja jūs atcerieties pirmajā nodaļā, pirmā vēstule Korintiešiem 3. nodaļā, ir rakstīts, ka visi darbi tiks pārbaudīti kā caur uguni. Tur viņš runā par kristiešiem. Ja tie būs salmi, siens, koks, cels, sudraps, un dārgakmeņi, vai ne, zeltis, kas tur bija. Viņi visi ies caur uguni. Ja tu sadedzini salmus, tur koku, man ne, paliek pāri pelni, bet ja tu dedzini dzels, man ne, kausē, man ne, viņš jau nepazūd, viņš vienkārši maina savu izskatu. Līdz ar to korintiešu vēstuli atklāja to, ka visi mūsu darbi ies caur uguni. Tas nav tā, ka Dievs arī ņems neticīgos, viņš teiks, nu labi, ok, daudz tev tie grēki, bet nu paņemsim to labos grēks, un tad, nu, zini, izvedīsim tavus labos darbus ar caur ugunī. Tas nenotiks. Mūsu ticīgo darbi tiks vēsts caur uguni, un tad mēs saņemsim katrs, ko nu miesā darīs, manē. Līdz ar to mēs savā ziņā tiksim atbrīvot no tās briesmīgās tiesas, no tāda viedokļa, kad, ja mūsu vārdu būs ierakstīt dzīves grāmatā, tad mēs netiksim tiesāt pēc tā, kas ir ierakstīts darba grāmatā. Mūsu darbus un nedarbus, varētu teikt, tā Jēzus ir paņēmis projām, bet mēs tiksim tiesāt pēc mūsu labajiem darbiem. Un par to mēs saņemsim algu, ko no katras miesai darīs manē. Tad jūsu kalpošana, jūsu mīlestība pret tuvākiem, tas būs tas, ko mēs saņemsim kā atlīdzību. Mēs nezinām, ko mēs saņemsim. Mēs nezinām, kāda būs starpības starp tevi un mani. Mēs to nezinām, Bībele to neatklāja. Bet Bībele ļoti skaidri atklāja to, ka būs starpība starp cilvēkiem debesīs. Būs arī starpības starp tiem, kas ir Ellē, bet pēc brītiņa pasatīsimies pāris rakstvietas. Un to vārdu, kur nebija ierakstīt dzīves grāmatā, tie tiks mesti Ellas ugunīs, tie vārdi, kur bija rakstīti, tie varēs iet jaunajā Jeruzalmē. Tad Jānis redz to, ka nāve viņas valstība atdeva savus mirušos, un daļa no tiem ceļas no jūras, bet citi no kapiem. Daniela grāmatā ir rakstīts, ka visi, kas dus zemes pīšļos, uzmodīsies. Visi, kas dus zemes pīšļos, uzmodīsies. Daudz cilvēku domā tā, viņam jāuzstāj, viņam jānomirst, viņam grūti iet un jābeidz dzīvi, aplīdz dzīvot. Bet kā diena, visi, kas dus zemes pīšļos, tieks ir aprakni, kur ir satrūdējuši un kur kauli jau ir apēsti, arī tie kā diena celsies augšā. Un viņiem būs jāstāj šī baltā troņa priekšā. Un citi celsies mūžīgai dzīvībai, un citi celsies mūžīgam sodam un kaunam. Interesanti, kad 19. nodaļas tur beigās mēs redzējām, kā zvērs tiek sakauts ar vilts pravieti iemests Ellē, uguns jūrā. Tagad 20. nodaļas beigās mēs redzam to, kā Sātans tiek iemests uguns jūrā un iebojā. Interesanti, ka vēlāk mēs redzēsim, ka turpat nonāk arī nāve un nāves valstība. Nāve un nāves valstība arī dzen tiek iemest uguns jūrā, un uz mūžīgiem laikiem
tiek iznīcināts vislielākais cilvēks ienaidnieks, kas ir saistīts ar šīm šausmām un bailēm, un tā ir nāves bailes. Es domāju, nepavēlti radusies tā dziesma, ne, ko tas līva, vai kas to dzied, nāves bailes, man, ne, bailes, nāves bailes, spocīgi, mocīgi, man, ne, kož, man, ne. No viņām neviens cilvēks nav varējis aizbēgt. Man, ne, un tas ir cilvēka lielākais ienaidnieks. Dievs nebija no sākuma paredzējis, ka cilvēks mirs, bet nepaklausības rezultātā dzima nāvi, grēks, un grēks izrīt zemdē nāvi. Pravietis Jesai bija pravietojis, ka tas kungs nāvi izdeldēs uz mūžīgiem laikiem un nožāvēs visas asaras no ļaužu vaigiem. Un Pāvils arī teica, āmen, Kristu, ka nāvi ir aprīt uzvarā. Kur nāvi tavu uzvaru? Kur elle ir tavs dzelonis? Tā rakstiet ir tik spēcīgi patiesībā, ka viņš pasaka, kur ir, nav, kur ir. Viņš bez mazai uzvarējis, tas ir, zini, tāds mazais spruktiņš, viņa lielais ir uzvarējis, viņš, nu, sādam, kur ir tava uzvara, vai ne? Viņš var lielīties, viņš saka, es jau varētu lielīties ar visu kaut ko, bet ja es lielīšos ar Jēzus Kristu, man citi nav ko lielīties. Un tas ir tas, ko mēs varam ņemt priekš sevs, man, ne, ka mēs zinām to, ka Jēzus Kristus ir sakāvis nābu un viņa valstību. Jā, uguns jūrā tiek iemest visi elkpielūdzēji, tie, kas mīl un dar ļaunu, un visi, kam nav Kristus. Un mūžīgā dzīvē vies visi, kas ir uzticējuši savus dzīves Jēzu un Kristu. Tāpēc mēs tik ļoti stāstam cilvēkiem par Jēzu, tāpēc mēs aicinām cilvēkus atgriezties no grēkiem. Un vēl viens veids, kā mēs varam cilvēkus mudināt, izjot no pēdējās svētrunas, ir aicināt cilvēkus nākt pie Jēzus Kristus. Aicināt viņiem nākt, tāpēc, ka tuvojas tiesas diena. Tuvojas tiesas diena. Ar katru dienu mēs esam tuvāk tiesas dienā. Ar katru dienu vien tuvāk, pa dienu tuvāk, pa dienu tuvāk, pa dienu tuvāk. Līdz vienu dienu skanēs lielā bazu un, nu, ja tā var teikt, mēs visi stāvēsim Dieva tiesas priekšā. Mūsu uzdevums ir palīdzēt sagatavoties pirmkārt priekš sevis pašiem, bet tad, kad mēs esam sagatavojušies, mums ir jāiet un jāaicina tagad arī citus, lai citi tiek izglābti. Un tad izlasīsim tagad 21. nodaļu, 8. pāns, tas tāds viens apkopojums ir. Tad, kad 15. pāns beidzās iepriekšējā nodaļā ar to, kas nebija rakstīts dzīvības grāmatā, tu iemet uguns jūrā. Un tad viņš saka, es redzēju jaunas debesis un jaunas zemi, jo pirmā debesis un pirmā zeme bija zudas un jūras vairs nav. Un es redzēju svēto pilsētu jauno Jeruzālēm nokāpjam no debesīm no Dieva, sagatavot kā sava vīram greznotu līgavu. Un es dzirdēju stipru balsu no troņa sakām, redzi, Dieva mājoklis pil cilvēkiem. Viņš mājos viņu vidū un tie būs viņa ļaudis un Dievs pats būs ar viņiem. Viņš nožāvēs visas asaras no viņa acīm, nāvis vairs nebūs, nec bēdu, nec vaidu, nec sāpju vairs nebūs, jo kas bija, ir pagājis. Tas, kas sēdēja goda krēslā, teica, redzies visu daru jaunu. Tad viņš teica, raksti, jo šie vārdi ir uzticami un patiesi, un viņš man sacīja, ir noticis. Es esmu Alfa un Omega, sākums un gals. Es došu izslāpušiem bez maksas no dzīvības ūdens avotu. Kas uzvar, tas to iemantos, un es būšu viņa Dievs, un viņš būs mans dēls. Bet bailīgajiem un neticīgajiem, apgānītajiem, slepkovām un netikļiem un burviem, elku kalpiem un visiem meļiem būs sava daļa degošā sēra uguns jūrā. Tā ir otrā nāve. Tad šis 21. nodaļas, šis ir tāds kā noslēguma vīzija par jaunajām debesīm un jauno zemi. Jesajas grāmatā arī mēs lasām, jo redzi, Dievs saka, es radīšu jaunas debesis un jaunu zemi. Agrākās, tas ir iepriekšējās debesis un zemi, vairs nebūs, un tās vairs nepieminēs, un nevienam tās vairs nenāks prātā. Un ļoti brīnišķīgi rakstiet. Bet pašā pirmajā sākumā te parādās interesanta lieta, un zeme bija zudusi, un jūras vairs nav, un šeit ir diezgan liela tāda, diskusija paceļās, ko nozīmē, ka jūras vairs nav. Jo atceries 18. nodaļā, un kurās vēl tur bija to, ka jūra vienmēr tika attiecināta, ka jūra ir domāta cilvēki. Jūras, cilvēki, jūras un pūļi, vai ne? Un tomēr lielākā daļa pētnieku domā, nu, Bībeles skaidrot, domā, ka jūra ir domāta burtiskā nozīme.
proti jūras vairs nav, un šī jaunā debesa un jaunā zeme, redzi, mums liekas, mēs sakam to, kad ir 3/4 no pasaules sastāv no ūdens, okeāniem, jūrām, mēs bez ūdens nevaram iztikt vairāk par 2-3 dienām, cilvēks nomirst, bet mēs runājam par jaunu atjauno ķermeni, kādreiz mašīnas brauc uz dīzeles, benzīnu, tagad viņas iet uz elektrību, ne? Un tas ir tieši tāpatās. Elektriskajā mašīnā, labi, mēs varētu tā nepilnīgi, ne? Elektriskā beidzēs baterija, un tad tu paņem ielai benzīnu, brauc tālāk. Bet šajā gadījumā ir doma, ka jaunajā debesī un jaunajā zemē nebūs nepieciešamība pēc ūdens. Viņi tiks apūdiņot tāpat, kā tas bija pirms ūdens laika, pirms plūdiem, kad Dievs to darīja savādāk, ja tas būs vajadzīgs, varbūt tas būs visiem savādāk. Līdz ar to, tas, ko mēs domājam, wow! Ka mēs aiziem, skatāmies, kā saulēkts, piemēram, sauriets jūrā vai saulēkts citiem, kas dzīvo kā citās pusēs, cik skaists un tā, tad ļoti iespējams tas viss vairs nebūs. Tas būs savādāk skaists, un tā kā mēs zīmējam paradīzi, mēs tur zīmējam ūdeņiem un ezeru un koki un kalni. Es nezinu, kā tas būs, bet vienkārši viena versija tajā, ka jūra tiešām vairs nebūs, bet otrs variants, ka jūri jāsaprot pārnestā nozīmē, proti jūri domāt tie cilvēku pūļi, trakojušā, bangošā jūra, tie cilvēku pūļi, kas sacēlās par to, un tā doma ir tāda, nekas ļauns vairs tur nebūs. Pretinieku vairs nebūs. Viss būs pilnīgā mierā. Nu, tā ir viena tāda versija, bet tā neiesim daudz domāt, ko tas nozīmē. Un es redzēju svēto pilsētu jauno Jeruzālēm nokāpjam no debesīm, kā sagatavotu vīram greznotu līgavu. Kas ir interesanti, viņi nāk no tēva, viņi nāk no dieva, viņi nonāk lejā no debesīm uz zemi un tā paliks. Un ja es atceries, te ir rakstīts, ka tā ir pilsēta, kurā dievs mājo pie saviem ļaudīm, un tas ir tās cēlājs ir dievs un radītājs ir dievs. Un vēstulē Filadelfijas draudzei, atcerieties, bija svētības vārdi, un tur tika sacīts, kas paliek uzticīgi, jo Dieva dēls nāk drīz, un viņš rakstīs uz viņa sava Dieva vārdu un Dieva pilsētas jaunās Jeruzalmas vārdu, kas nokāp no debesīm no viņa Dieva. Tātad viņš šorīt tiem, kas izturēs, tev tiks uzrakstīt šis vārds, šīs jaunās Jeruzalmas vārds, kas nokāps no debesīm, kas nonāks no debesīm, ne vienkārši pēkšņi liela pilsēta, ne pamatiem nonāks, nezinu, kāds būs, bet viņi nonāks lejā no debesīm. Kad mēs iepriekš runājam par līgavu, mēs redzam to, ka līgava, tas atkal tiek attiecināts mēs visi, vīrie un sievas ticīgā veidojam Kristus līgavu, un viņš ir tas, kurš mūs ir atpircis tā kā par savu līgavu, man ne? Mēs kļūstam par viņu līgavu, ja tā var teikt. Tur ir tāda interesanta atkal pasludinājums, ka viņš mājos viņu vidū, un tie būs viņa ļaudis, un Dievs pats būs ar viņiem kā viņu Dievs. Un šī doma jau patiesībā sakņojas vecajā derībā, ka Dievs ir visu laiku vēlējies būt pie savas tautas. Vispirms viņš vēlējies būt ar tabernākulu, pēc tam viņš centās būt šajā tēls, kas bija tabernākuls. Tad viņš centās būt templī visvētākajā telpā, Dievu godību piepildīt šo templu. Un viņš vienmēr ir centies būt pie cilvēkiem. Un tāpēc ar Atklāsmes 21:4 tiek aprakstīts šīs svētības, šie labumi, ko mēs, kā Dieva ļaudis, saņemsim jaunajā zemē un jaunajā debesīs. Tur tiek teikts, bēdz un nāv un sērs tur vairs nebūs. Tās ir pagājušas, tas ir tā kā vēsture. Tas vairs nekad nebūs. Bēdas, sērs un sāpes vairs nebūs. Es domāju, pasauli pilnībā mainītos, ja mēs šīs lietas nepiedzīvotu šīs zemes. Tā ir esīts, ka Dievs nožēvēs visas jūsu asaras no jūsu acīm, un tā vairs nebūs mūsu dzīve, man ir bēdas un vispārējais. Salmā ir rakstīts, kas ar asarām sēja, ar gavelēm pļaus. Viņi aiziet un raud, bet tiešām ar prieku viņi atkal nāks. Jo pats Dievs ir apsolījis, ka viņš būs kopā ar mums, un tur, kur būs viņš, tur vairs nebūs nekādas asaras, nekādas sāpes, nekādas bēdas. Šeit pašās beigās parādās vārdi, tas, kas sēdīja goda krāstā, teica, redzies visu daru jaunu. Tad viņš teica raksti, un tad viņš teica, ir noticis. Šī ir otrā reize, kad pats Dievs runā šajā grāmatā. Pirmo reizi viņš runāja pirmās nodaļas 8. pantā, kur viņš runāja par sevi. Un šī ir, un viss pārējais starp pirmo un līdz pat praktiski šajā pirmspēdējā nodaļai, viņš runā caur starpniekiem. No pirmās nodaļas 8. panta līdz šim brīdim Dievs nav runājis pats, tā šķiet.
Un Dievs saka, es visu daru jaunu. Un tas ir interesanti, ka Dievs vairāk kārt, kad viņš radīja pasauli, viņš teica, lai top gaismu, un gaismu tap, lai top zem, un zem tap, lai top izplatījums, un tā tap. Un tagad viņš saka, es redzu, es visu daru jaunu. Mums ir ticība, ka zem radās vārdu spēkā. Mums ir ticība, ja Dievs saka, es saku, tad tā arī būs. Ja Dievs saka, ir noticis, tad tā arī būs. Un tas iet kopā ar to, ko Jēzus teica, ka viņš karējās pie krusta, viņš teica, viss piepildīts. Un Dievs tagad pašās beigās pasaka, ir noticis. Viss. Tas, ko mēs tagad skatāmies nākotnē, kas ir ļoti kuriozi, bišķiņ, ka tas, kas vēl notiks, Jānis to redz jau notiekam, un Jānis dzird vārdus, ir noticis. Tagadnes formā, tagad tas ir noticis, bet viņš redz nākotni. Tas mums dod tik spēcīgu ticību, ka to, kad, ja Dievs ir pateicis, ka tas notiks, nekas to nevar apstādināt, lai tas nenotiktu. Tas atkal mums kārtē reizi iedrošina. Viņš šāk redz, es visu daru jaunu. Visu daru jaunu. Protams, Jānim tiek teikts pieraksti, raksti. Un Jānis, protams, cītīgi raksta to visu, ba ne? Un... Un tad nākšais, ko viņš saka, es esmu alfa un omega, sākums un gals. Atceries, alfa un omega ir grieķa alfabēta, pirmais un pēdējais burts, alfa ir pirmais, omega ir pēdējais. Tad es esmu pirmais un pēdējais, iesākums un gals visai dzīvai radībai. Pāvils Romiešu vēstā rakstīja, no viņa, caur viņu un uz viņu visas lietas. Tādēļ mūžīgais Dievs var teikt. Es došu izslāpušam bez maksas no dzīvības ūdens avota. Tas, ko viņš rakstīja, es došu bez maksas. Un visi izslāpušie, Jesaja arī to pašu saka, visi izslāpušie nāciet pie ūdens. 55. nodaļa, 1. pants. Nāciet pie ūdens, nāciet pēciet mājas bez maksas, par velti arī vīnu un pienu. Un Jeremija saka, Dievs saka, ka viņa tauta ir atļāvusies divkārtēji grēki. Tie ir atstājuši mani dzīvā ūdens avotu, un izrakuši sev akas. Līdz ar to mēs redzam to, ka Dievs saka, nāciet pie manis, es esmu īstais ūdens, es esmu tā īstā mājas. Un Dievs saka, jūs izdarīšu dubulu grēku, jūs esat atstājuši mani. Jūs aizgājuši citur. Un tad, jā, tie pēdējie, kas ir tāds skaisti vārdi, kas uzvar, tas iemantos, un es būšu viņu Dievs, un viņš būs mans dēls. Interesanti, ka šeit tiek dots šis ļaužu raksturojums, kas ieies tajā jaunajā zemē un jaunajā debesī, un raksturojums tiem, kas tur neieies. Ja jūs atceraties 2. un 3. nodaļā Atklāsmes grāmatā, tur bija doti svētības vārdi, kas būs, ja būs, kas būs, ja tu izturēsi. Un es jums vienkārši atkārtošu, mēs viņam gājam cauri, te ir rakstīts tā, tam, kas uzvar, es došu ēst no dzīvības koka, kas ir Dieva paradīzē. To, kas uzvar, neievainos otrā nāvu. Un tagad mēs varam paņemt otrās grāmatas, tad, kad viņš otrā, tad, kad mēs bijām otrā, trešā nodaļā, likās, kāpēc tāda interesanta uzvaras sauciena vai kāpēc tāda interesanta svētības apsolījuma. Bet tagad, kad mēs esam izgājuši cauri, mēs redzam, ka katram tam ir nozīme. Skatieties, es došu ēst no dzīvības koka, kas Dieva paradīzē. Tad tas nozīmē, tu varētu dzīvot mūzīgi. Tas, kas uzvar, tā otrā nāva neievainos. Kas ir otrā nāva? Elle, iemest uguns jūrā. Tam, kas tam es došu, es no apslēptās mannes, es viņam došu baltu akmeni, un uz akmenis būs jauns vārds rakstīts, ko neviens nezin, kā vien to, kas to dabū. Tam es došu vārdu pār tautām, viņš ganīs tautas ar dzelzu zizli. Tas būs ģērbts baltās drēbēs, un es viņu vārdu neizdzēsīšu no dzīvības grāmatas, viņa vārdas apliecināšu man tēva un viņa eņģeļu priekšā. To es darīšu par balstu savu dievu, es tevi darīšu par balstu savu dievu templī, un es rakstīšu uz viņa savu dievu vārdu un mana dieva pilsētas jaunās ierazams vārdu, kas nokāp no debesīm no mana dieva un manu jauno vārdu. Un pēdējais, tam es došu sēdēt pie manis uz manu goda krēsla. Šie visi ir apsolījumi, kas tiek doti, bet kuriem mēs redzam kaut kādas saistības, ejot cauri visai Atklāsmes grāmatai. Un tā ir tāda brīnišķīga iedrošinājuma. Un mēs zinām, ka šo uzvaru mēs esam ieguvuši caur Jēzus Kristu, caur viņu uzvaru, caur viņu nāvu un augšām celšanos. Un kā Jānis raksta, viņš saka, viss, kas ir dzimis no Dieva uzvara, pasauli. Un šī ir tā uzvara, kas uzvarējis pasauli, mūsu ticība. Tātad, kas uzvar, tas to iemantos, viņš būs mans, es būšu viņu un viņš būs mans dēls. Līdz ar to, tas ir tāds... Nu,
jaunajā zemē un jaunā debesī dzīvos tikai Dieva mantinieki. Visiem pārējiem būs sava daļa, degošā uguns un sēra jūrā, tā būs otrā nāve, un viņi tiek raksturot kā bailīgie, kā neticīgie. Un interesanti, ka Jēzus savus mācekļus arī neredz sauc par bailīgajiem, jeb neredz viņš viņus sauc par masticīgajiem. Un līdz ar to neticība ir savā ziņā, viņi iet kopā ar bailīgu. Cilvēki baidās uzticēt savu dzīvi Jēzum Kristum. Neredz cilvēkiem ir bijis tāds, es nezinu, vai Jēzus ir ceļš vai nav dzīvi, viņš baidās, viņš nevar saprast, kur izvēli izdarīt. Un tad tie, kas nobaidās un neuztic savu dzīvi Jēzum Kristum, tie, kas nobaidās, ko pa viņiem padomās, ko pa viņiem teiks, ko viņiem izdarīs, tie, kas nobaidās, nu, diemžēl tiem, viņi tiek pieskaitīti pie bailīgiem, un tie rakstīts bailīgie, neticīgie, debesu valstībā neieies, bet viņi saņem savu daļu uguns jūrā. Viennozīmīgi šajos bailīgajos tiek ierakstīti tie, kas ir bijuši kristieši, kas ir atkrituši, kas ir pieņēmuši zvēru un sātanu zīmes, savas labās rokas un vai pieres, vai vajāšanās ir atteikšies no savas ticības. Tad pirmkārt tā ir tā grupa, kas raksturo visus kristiešus, kas baļu dēļ vienkārši ir bēguši par savu dzīvību, mīlējuši pasauli vairāk, kā Pāvils rakstīja dēm, ir man atstājuši tagadējo pasauli mīlētams vairāk. Tad cilvēki atstāja kristietību un aiziet pasaulē un tie saņem savu daļu. Un, protams, tad tur seko pēdējie vārdi ir apgānītājs, slepkaus, netikļi, būrvi, elku, kalpi, mēļi. Tas attiec uz pilnīgi visiem cilvēkiem, kas ir atteikušies no Dieva, kas nav pieņemuši Dievu, kas dzīvo amorālu dzīvesveidu un pierāda ar savu dzīvesveidu, ka viņi nepieder Kristum. Un, kā raksts saka, viņu daļa būs degošā sēra un uguns jūrā, un tā ir otrā nāve. Līdz ar to šajā brīdī mēs arī beigsim, bet kopš nākošas reizes, ja mēs iesim cauri, mēs redzēsim to, kad mēs turpināsim Jānos Jeruzālim. Tur viņi būs izskaidrot, izmērīt, paskaidrot un vispārējais, kas tur mājos, un tad dzīvības upu, un tad mēs arī nobeigsim. Tā kā, ja Dievs jūs svētī, mēs beidzam šā vakarā, un tie, ka mēs ceram nākošu otru dienu, ja mēs varēsim nākt atkal kopā.